Latvijas lielākais riteņbraukšanas sacensību seriāls SebMTB maratons šogad norisinās jau 16. Sezonu vienkopus pulcējot profesionālus riteņbraucējus, amatierus, dabas baudītājus, kā arī bērnus un jauniešus. Un jau tūdaļ 30. Jūlijā tā piektais posms ar vairāk kā 2000 dalībniekiem aizritēs Madonas apkārtnē ar startu un finišu sporta un atpūtas bāzais Meceres sils. Madonā, protams, bieži ir slēpotāji skrēja, kas ir lielā vairumā, bet tieši velo braucēji tik daudz Madonā vēl nav bijuši, noteikti prieks būs redzēt, aicinam arī līdzjutējus skatītājus nākt atbalstīt un skatīties šo lielo pasākumu un, protams, arī piedalīties, kas spēj saņemties, jo ir veidotas dažādas distances gan iesācējiem, gan profesionāļiem. Sacensības tā veidotas, ka arī, lai cilvēki var apskatīties, tad arī vietējais tirdziņš ir, tad tur var atnākt arī apskatīties, kā saka, vietējie tie riteņi, un mūsdienās tā tehnika tā ir augusta, kad nu, tie daži tie riteņi ir, kā saka, mašīnas cenā. Vienkārši interesanti apstīties, kā tur tas viss notiekās. Posmus Meceres silā jau tradicionāli atklās bērnu sacensības, kam sekos veselības distance, tautas maratons un prestižais Toyota hybrid sporta brauciens, kurā spēkiem mērosies lielākā daļa Latvijas labāko velosportistu. Gaidāmas spraigas un aizraujošas cīņas gan par uzvaru posmā, gan labākajām pozīcijām kopvērtējumā. Kā uzvaru organizatori, madoniešiem jo īpaši līdzi jājūt savam novadniekam Raivim Zīmelim, kurš ir viens no šīs distances favorītājiem. Gan vecuma grupā, gan arī kopvērtējumā. Kā telefona intervijā vērtē pats Raivis, šoreiz sacensībām ir īpaša garša. Nebijis gadījums, kad lielā sporta bāzē, biatlona centrā, jā, var izbaudīt, ko nozīmē visas sajūtas ar ziemu, jā, ko nozīmē ziema, nu tās visu biatlona sajūtas, kas ir šautuvē, to paši izbaudīt vasarā šobrīd. Ja mēs tā provizoriski paskatāmies, kādi pašam šķiet savi rezultāti, kādi varētu būt? Jā. Nu, protams, es ceru uz augstu rezultātu un visu darīšu manos spēkos, nu, lai to rezultātu pēc iespējas augstāk sasniegtu. Un es atrotu, mums braukšu nākamies, skatīšos trasi, iepazīšos sīkāk, visu detalizētāk. Konkurence būs liela un katrs gribēs uzvarēt. Nu, jauna trasa, jā, neviens nezinu. Nu, visiem būs, nu, protams, brauks iepazīties ar to trasi, bet kā satincībās, tas, protams, viss ir savādāk. Jā, iepriekšējā trasa vairāk un mazāk bija izbraukt visiem. Jā. Pozitīvā noskaņojumā kārtējā maratona posmam gatavojas arī labākais distanču slēpotājs Indulis Bīkše, kurš atzīst, ka riteņbraukšana aktīvi izmanto treniņu nolūkos. Šī trasa būs, man viņa patiks, jo viņa būs diezgan reāli faina. Un tas reāls arī nav tāds pārspīlēts, jo bieži tādas sekcijas, kur ir vaini ļoti kalnains, un kalni ir ļoti stāvi un gari, vai arī grāns ceļi, kur ir baigi taisnē. Bet šeit būs viss arī taciņas, gan arī ceļi, tur, kur ir grāns ceļi, tad arī tur arī ir tāds neliels reliefs. Tā kā būs diezgan interesanti. Nu, es ceru sasniegt labāko rezultātu šajā sezonā Madonas posmā, jo tā man mājas trasa tomēr un noteikti cīnīšos par top 10. Līdz tek uz tām trasē būs redzami arī atpazīstami bobslejisti, hokejisti, auto un motosportisti, tostarp blakus vaģu motokrasa braucējs Kaspars Stūpelis. Kā liecina jau aizvadītie pirmie četri posmi, neraugoties uz šī brīža gana plašo sportisko aktivitāšu piedāvājumu, SebMTB popularitāte skatītāju un dalībnieku vidū nesarūk. Kad mēs sākām, mēs šādas te masas pasākumus sākām tā kā pirmie, un tad vēl nebija nekāda skriešanas pasākumi. Nekādi stipro skrējieni un tagad ir tā konkurence pieaugusi, bet tāpat mēs turam to skaitu, 2000 dalībnieki, es domāju, tas Latvijas apstākļiem ir ļoti normāli. Jācer, ka arī madonieši un apkārtējie novada ļaudis būs aktīvi un atbalstīs sportistus, jo kā uzsver paši censoņi, līdzjutēji ir liels spēks un motivācija. Katram, protams, ir prieks, kad kāds tev atbalsta un tas tikai piedod spēku, protams, no jautājuma. Tad, kad brauc viens un neviens tevi neredz, tad gribas tā kā atpūsties un drusīt noslīdos, bet ja ir skatītāji, tad viņi redz to un tad ir jābrauc no sirds. Paldies un lai izdodās un tiekamies trasē!